Tik tālu par konstatētajām problēmām, bet kas tiks darīts tālāk? To tūlīt jau gatavs pastāstīt Krišs Kairis. Jā, viņš mums pievienojas Panorāmas studijā. Krišs, sveiks, saki, lūdzu, kāda rīcība tad sekos turpmāk? Jā, labvakar. Pirmkārt, droši vien jāpasaka tas, ka šobrīd par iepirkumu vēl ir diezgan daudz nezināmā. Šodien vairākas reizes atbildot uz mediju jautājumiem, aizsardzības ministra Ināra Mūrniece minēja, ka detalizēta informācija nevar tikt atklāta, jo tas varētu potenciāli kaitēt izmeklēšanu un turpmākas pārbaudes. Tomēr, kas par tuvākās nākotnes darbībām šī iepirkuma sakarā ir zināms? Pēc sākotnējās informācijas ir uzsākta padziļināta dienesta izmeklēšana konkrētām personām, kas bija iesaistītas iepirkuma veikšanā. Tāpat jau tuvākajā laikā iespējama arī divu amatpersonu atstādināšana. Šodien gan ne aizsardzības ministre, ne arī ministrijas valsts sekretārs neatklāja, par cik augsta ranga amatpersonām ir runa un kāda bijusi šo konkrēto personu iesaiste iepirkumā. Atstādināšana, jāpiemina, notiks uz dienesta izmeklēšanas laiku. Padziļināti pārbaudīs arī visu iepirkumā iesaistīto amatpersonu atbildību. Nu, tātad, lai izvērtētu, ko katrs darīs un vai nav nepieciešama padziļināta, teiksim, tā izmeklēšana arī šajos jautājumos. Tāpat jāpiemina, ka arī izmeklēšanas dokumenti nodot tiesību aizsardzības iestādēm un tur notiks to turpmāka izvērtēšana. Mūrniec šodien gan neatklāja konkrēti, par kādām iestādēm ir runa. Vienlaiks iepriekš ir izskanējis, ka šos dokumentus jau vērtē korupcijas novēršanas aizsardzības un apkarošanas birojas. Un vēl viena, iespējams, svarīgākā detaļa, kas tika pieminēta jau arī sižeta sakarā, vēl tikai vērtēs šī līguma laušanas juridiskās sekas, nu tā tad attiecīgi ar dažām NBS vienībām, kas kurām beidzās iepriekšējie līgumi, šis jaunais jau ir spēkā. Un nu, tā tad varam teikt, ka par minēto iepirkumu visticamāk runās arī Saimā, jo tiešām, kā jau minēts, diezgan plaša ažiotāža sabiedrībā kopumā. Nu, piemēram, par parlamentu runājot, tā tad aizsardzības iekšlietu korupcijas novēršanas komisijas vadītājs Raimunds Bergmans šodien minēja, ka par to plāno sasaukt komisijas sēdi. Visticamāk tā notiks jau nākamajā nedēļā. Pagaidām komisijas vadītājs neminēja, vai sēde būs atklāta vai slēgta. Arī Saeimas Nacionālās drošības komisija, kuru vada Mūrnieces partijas biedrs, notikumam varētu pievērst savu uzmanību. TV3 raidījums nekā personīgi vēstīja, ka minētā uzņēmuma Zītari LZ līdzīpašnieks Modris Supe iepriekš pārstāvējis Krievijas intereses lielā darījumā Latvijā. Pietiekam arī satraucoši ir šis fakts, ka pat šādos nozīmīgos iepirkumos figurē personas, kuras ir sadarbojušās ar Krievijas federācijas amatpersonām. Tas būtu tāds plašāks skatāms jautājums, nu, ja aizsardzības ministri iedziļinoties vienā šādā būtiskā ar aizsardzības nozares saistītā iepirkumā ir šādu lietu identificējusi. Nu, tad varbūt ir vērts gan paskatīties visiem šobrīd aktīvajiem iepirkumiem, kas ir saistīti ar iekšlietu sistēmu, ar aizsardzības sistēmu, vai tur nav saskatāms problēmas. Tādas ziņas par iespējamiem pārkāpumiem šajā pārtikas iepirkumā Nacionālajiem bruņotiem spēkiem. Atgriežamies pie jums, kolēģi.